Re, viss ēters ir te! Saistībā ar iespējamo militāro konfliktu Ukrainā, ārlietu ministrija aicinājusi Latvijas iedzīvotājus pamest Ukrainas teritoriju. Ministrijas ārkārtas apziņošanas īsiņas ir sasniegušas apmēram 2000 cilvēku, lielākoties Latvijas iedzīvotāju, kuri īslaicīgi devušies apmeklēt Ukrainu. Lai palīdzētu cilvēkiem atgriezties, Nacionālā līdzsvienība ar Baltiku organizējusi papildu reisus no Kijevas. Un par to plašāk Iļas Kozina reportāžā. Saspīlējums un kara draudi Ukrainā ir likuši vairākām valstīm, tostskait Latvijai, saukt savus pilsoņus atpakaļ uz mājām. Šodien esam šeit lidostā Rīga, lai runātu ar dažiem reisa Kīva-Rīga pasažieriem. Dažus pēdējos gadus reizi nedēļā Vitalijs lido uz Ukrainu biznesa darīšanās. Atgriezties bija plānojis trešdien, bet biļeti samainīja arī ārlietu ministrijas aicinājumu dēļ. Ja neskaita informāciju, par kuru mēs tagad runājam, tad principā dzīve Kijevā rit mierīgi. Jā, cilvēki, protams, par to runā. Katrs cenšas kaut kā nodrošināties, taču sajūta, ka rīt būs katastrofa, to es tur neju. Arī Jevgeņijs atgriežas mājās. Parastu cilvēku līmenī es tur nesajūtu nekādu satraukumu vai kaut ko tādu. Ne visi sastaptie pasažieri ir tikpat optimistiski. Situācija Kijevā šobrīd ir mazliet saspringta. Cilvēki ir panikā un visi baidās. To var just. Cilvēki nodrošina sevi ar benzīnu, veido pārtikas uzkrājumus. Ziniet, nekas nav skaidrs, un tas ir pats jaunākais. Situācija, ka tu nesaproti, kas tevi gaida. Un... Cik ļoti to, ka atlidojāt tagad, ietekmē valstu paziņojumi? Protams, ietekmēja. 100% ietekmēja šie paziņojumi. Latvijas ārlietu ministrijas rīcībā nav precīzu skaidru, cik Latvijas valsts piederīgo uzturas Ukrainā. Taču pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē Ukraina par savu pastāvīgo uzturēšanās vietu ir norādījuši aptuveni 900 valsts piederīgo. Ārlietu ministrijas ārkārtas apziņošanas īsziņas ir sasniegušas apmēram 2000 cilvēku. Lielākoties te ir Latvijas iedzīvotāji, kuri īslaicīgi devušies apmeklēt Ukrainu. Līdz ar to turpat laban varētu būt vairāki tūkstoši valsts piederīgo. Ilja Kozins, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.